Re, viss ēters ir te! Savukārt, šajā mirklī tomēr mums ir izdevies sazvanīt mūsu kolēģi Gintu Amoliņu, kurš atrodas ceļā uz Latviju. Un Gints ir šajās dienās, šajā visā nedēļā ziņojis un arī vēl pirms tam par notiekošo Ukrainā, pat esot Ukrainas austrumos. Ginte, labvakar, liels prieks tevi dzirdēt, un es kopā arī ar Aigaru, kā saprotu, cik tālu jūs esat tikuši un ko tu šajā dienā esi pieredzējis, jo redzējām par tavu arī dalību šajā konsulātā darba noslēgumā. Bet kur tu tagad esi? Labvakar, skatītāji. Pat labāk mēs atrodamies pie ceļā uz vienu no robežu punktiem, kas atrodas uz ziemeļiem, tāpat netālu no Ļvovas. Cenšamies līdz ar daudziem citiem simtiem un varbūt pat tūkstošiem ukraiņu un citu cilvēku nokļūt no Ukrainas Polijā. Rindas, automašīnu rindas ir garas visu dienu, kustība ir lēna, mēs ieradāmies šeit, iestājāmies rindā 9 no rīta, pat labam, ir pagājuši gandrīz jau 12 stundas, esam nobraukuši kāds 4 km kopumā, tā kustība ir ļoti lēna, ir tāda arī, mēs būtu spriedzes momenti arī šeit novērot, kad kāds mēģina ielīst priekšā rindā, tādēļ nu, daudz cilvēku cenšas izkļūt no Ukrainas, principā visās lielākajā daļā, gan arī visās automašīnās ir bērni, galvenokārt ar bērniem, un ir arī mēs gadījumi būt, ka vienkārši atved līdz šeienai, lai ģimeni griežās atpakaļ. Vai šajā ceļā tu esi novērojis arī kādu, nezinu, tehnikas pārvietošanos vai kādas citus liecības par to, nu, ka joprojām ir apdraudētas vairākas vietas, protams, visā Ukrainas teritorijā? Jā, protams, braucot no Ukrainas austrumiem uz šeit uz rietumiem, jau pēc Dnipras šķērsošanas situācija, jo mazliet, ka mēs bijām vidienē, kur ir mazāk tā, vērot gan bruņu tehnikas pārvietošanās, tāpat Ukrainas armija uzspridzināja, iznīcināja pāris nelielus salīdzinošus tiltus Ukrainas vidienē, lai apgrūtinātu iespējumu pretinieku pārvietošanos šajā teritorijā. Tas savukārt izraisīja problēmas tiem cilvēkiem, kas cenšās nokļūt rietumos, jo pēkšņi šis ceļš ir nogriezts, jāmeklē apveceļi. Bieži vien ir haotiska sainas, kad cilvēki automašīnu plūsmas virzās turp un atpakaļ, mēģinot saprast, uz kuru pusi būtu tas labākais, pareizākais, drošākais ceļš, lai brauktu, lai tiktu uz austrumiem. Līdz ar to situāciju šeit joprojām ir saspringta, un kamēr Kijevā, protams, turpinās kaujas un austrumos, bet arī Ukrainas vidienē un rietumos. Jā, Ginte, paldies tev liels par šo reportāžu, lai jums drošs ceļš mājup un lai tev un pārējiem cilvēkiem izdodas tiešām nokļūt līdz pierobežai un arī atgriezties katrs savā iespējami drošākā.